protams, ka piedalījos un atmiņas. Nu, tās ir tādas lietas, kas faktiski nemaz nekļūst par atmiņām, man tās šķiet. Jo ir dažas tādas būtiskas lietas, un tā ir Latvija. Latvija katram, man liekas, latvietiem ir ļoti svarīgā vietā. Nu, varbūt varētu teikt svētā vietā noteikti. Un mēs to viņu turam stingri glabājam, man liekas, šo, šo vietu. Latvijas vietu savā sirdīs, man liekas. Nu, re, daži jau priecājās par brīvību. Tā, nu, ziet, visi mūziņi gatavojas droši vien svētkiem. Un tāpēc man ir grūti teikt, ka es atceros, lai gan es atceros ļoti labi, jā, gan Baltijas ceļu, gan 4. Maiju. Es atceros, kaut kā man tā gadījās, ka es biju tajā brīdī viena pati, kad es dzirdēju, ka ir pieņemta tā deklarācija, man sakot, ka Latvija, nu, 4. Maijs, viss tas, kas tur bija. Un tas bija ārkārtīgi spēcīgas emocijas, ārkārtīgi spēcīgas un kaut kāds tāds, nu, kaut kā tā, tu jūti, ka tev kaut kas pēkšņi atveras, nokrīt, viss liekas nokrīt, un tu tā jūties pilnīgi kā putnus, ka tu pacelies gaisā debesīs, grūti ir ar to izstāstīt, bet katrā gadījumā tās ir ļoti tādas atbrīvojušas emocijas, ļoti tādas pacelājušas emocijas, tāpēc, ka tas bija ļoti garš posms, kas Latvijai bija jāiziet, un viņa pēkšņi tā kā izgāja jaunā kvalitātē. Latvijas kā jaunā kvalitātē. Un, protams, ir diezgan muļķīgi, ka daudz cilvēku saka, jā, toreiz mēs tā sajūsmājamies un tagad nav. It kā mums kāds kaut ko būtu solījis, ka viņš tagad mums atnesīs un iedos. Nē, mums pašiem viss jāatpūr. Toties iespējas šodien ir daudz lielāks, nu savādāks iespējas. Toreiz bija, tas bija tāds pavisam cits laiks, bet es negribētu noliekt nekādu laiku, kurā mēs esam dzīvojuši, jo katrs laiks un dod mums pieredzi. Un faktiski, patiesībā, jo mēs šo laiku veidojam, nav jau kā cits spēks, kas veidot mums kaut kādu vienu laiku un likt mums dzīvot un tad izgatavot mums kaut citu laiku un atkal pārcelt uz turieni. Tā jau tas nav. Tas viss nāk ar mums reizē. Un acīm redzot, mēs jau bijām tik tālu attīstījušies, kad varējām atkal atgūt atpakaļ savu valsti un tagad šajā valstī saimnieko dzīvot un priecāties un tā. Pēc 90. gada, 91. jums bija pilnmetrāžas arī multfilma Nes un Nesi, ja? Tas arī tapa šādos gados, nu, arī tas bija 91. barikāžu laiks. Kā bija ar radošo? Tas bija ļoti saspringti vai tas deva atkal iedvesmu? Tas deva iedvesmu noteikti, jo es atceros, mēs šajā laikā skaņojām filmu, tu Nes un Nesi aktieri nāca pie mums un tad katrā brīvā brīdiņā mēs pārrunājām. Pārnēja visas barikādas un kas kur bijis un kas kur noticis un visas, viss tā virmoja un tā 90. Gadu sākums bija ļoti radošs, jo viss bija tāds, nu, visi kaut ko gaidīja un kaut kā piedalījās visā tajā. Tur nebija jautājumi, ka mēs varētu kāds nepiedalīties vai kaut kā tā. Man liekas, tie, kas nepiedalījās, viņi to slēpa. Viņi pat neteica, ka viņi nepiedalās, jo tāpēc, ka vispārējā atmosfēra bija tāda, ka visi piedalījās. Priekš tā laika tapa tāda, jāsaka, nu, drosmīga filma, kā bērniņš pasaulē nāk. Kā jā. Jums bija šīs multfilmas izveidošana? Tur vajadzēja tiešām drosmi? Toreiz varbūt arī drusku vajadzēja, lai gan visas durvis jau vērās vaļā. Un mēs gribējām šim jautājumam pielīt garīgo aspektu. Jo, redziet, šodien visa seksuālā pasaule ir, teiksim, atdalīta no mīlestības, ja? Seks ir, nu, kā saka, tu vajadzīgi zināms profesionālisms, ja? Tev jāzina, kā tu darīt un kā tu izdarīt labāk, kā tur, teiksim, vairāk vīrieši iegūt vai sievietes vairāk, vai kā tu to baudu palielināt, ja? Un tu visu. Vārds mīlestība ir no seksa atdalīt, ja? Mīlestība ir kaut kur citur un seks ir kaut kur citur, ja? Un lūk, un tas ir vienotīts. Tur nebija tik ļoti strikti atdalīt šīs divas lietas.
Un tāpēc mēs domājam, ka tā bērna rašanās šajā pasaulē viņi ir saistīti ar mīlestību, un tāpēc mēs mēģinām šo garīgo aspektu pieturēt. Un ziniet, ir jau tā, ka ja tev nav mīlestības, tev vajag zināšanas seksā. Bet ja tev ir mīlestība, tev nevajag zināt neko. Ja, tad viss būs vislabākā veidā, un nekādu lielāku baudu neviens nevar zināšanām iegūt, kā to, ja viņam ir mīlestība. Ja, bet mums, kā saka, tā kā mēs dzīvojam bez garīgās dimensijas, ja, tad mums arī mīlestība ir paslēpusies kaut kur mākoņos. Tāpēc mēs neesam laimīgi, lai cik mums būtu naudas, lai cik mums būtu baudas, viņas vienmēr mums pietrūks. Jo tāpēc katru rītu no rīta tev atkal gribas ēst un atkal vajag baudīt. Un tu nekad nebūs pietiekami paēdis. Ja tu uzliksi sev kā nu, mērķi baudīt, tad vienmēr pietrūks, vienmēr būs nelaimīgs. Bet ja tu paskaties garīgā dimensijā, tad faktiski tu vienmēr esi laimīgs. Kas savukārt ir jūsu, teiksim, tā odziņa, tā atslēga, kad jūs vienmēr esat, nu, priecīgi uz viņa? Es neteiktu, ka es esmu priecīga, bet es neteiktu arī, ka es būtu dīgna, jā. Faktiski es cenšos visu laiku uzturēt šo garīgo dimensiju, jā. Un ja tu uzturi sevi, nu, cik izdodās, un dažreiz vairāk, dažreiz mazāk, bet katrā gadījumā tad, ja es jūtu tādu depresīvu noskaņojumu, tad es skaidri un gaiši zinu iemeslu. Iemesls ir tikai tāpēc, ka es neredzu debesis. Ja? Un tad es domāju, pagā, kāpēc es viņus neredzu, kur tur ir? Ā, es esmu tur bijusi dusmīga, es esmu bijusi neapmierināta. Kaut kāds pasākums man nav paticis, ja? Ā, tas ir tāpēc, ka es esmu bez tās garīgās dimensijas. Ja? Tā garīgā dimensija ir atslēga visu. Un runājot par garīgo dimensiju un vispār par garīgām lietām, to varētu arī saistīt ar jūsu ticību? Redziet, ir divas lietas. Jā, viena ir garīgā un garīga lieta. Jā. Ir reliģija un ir garīgums kā tāds, bez reliģijas. Reliģija ir garīguma varbūt viena daļa, bet tas nav tā, ka tam būtu noteikti jābūt ticība. Jā. Bet ticība visumam, teiksim, jā, nu, to nevarētu saukt par reliģiju, bet par ticību, jā. Un es domāju, ka cilvēkam ticība tam, ka viņš nav vienkārša zemes būtne, kas atnāk te, kā saka, guļ, ēd un nomirst, jā, un ka viņš, nu, ka tas nav, tā nav, tā nevar atnest cilvēkam nekādu gandarījumu. Ja, tajā mirklī, ja, un tad viņš sev māni, ja, un tāpēc viņš vēl grib vairāk un vairāk un labāku mašīnu, ja, un vēl labāk un vēl košāk un vēl lielāku dzīvokli, bet viņš jūt, ka pamaz, ja, ka vēl vajadzētu. Bet ja jūs skatāties uz dzīvi, kā lai to pasaka, ja, nu tas ir vienkāršākais vārds, ko es saucu par garīgo dimensiju, bet tas tik vienkārši nav, ja. Mums tomēr jāpaskatās, kas mēs cilvēki kā būtnes esam, vai mēs sastāvam tikai no miesas, vai mēs varam dzirdēt vēl citas skaņas, vai mēs varam redzēt vēl citas krāsas, kā tikai tās, kas mums ir, kuras mēs ar rokām varam pataustīt, un izrādās, ka varam. Un kā tas cilvēks šādu mirkli sajūtas, viņš izbrauc kaut kur pavasarī vai vasarā, viņš izbrauc pie dabas, viņš paskatās sauli riet, viņš pēkšņi jūt kaut kādu neizsakāmu gandarījumu sevim, kaut kādu neizsakāmu skaistumu sajūtu. Bet viņš baidās no šīs skaistumu sajūtas, tā viņam ir nesaprotām. Un viņš ātri aizmirst to un ātri pieskaņo pie tās savu šašlika iesmiņa un to ātri paēdīs, tas man viņam saprotams, ka viņš paēdīs, būs paēdis. Bet kas tās zvaigznes? Ah, nu, lai viņas tur spīd, lai viņas liek un mierā. Redziet, un ir debesīs zvaigznes. Un pasaule ir daudz lielāka, kā tā pasaule, kurā mēs sevi ielūgojam, kā saka, ja? Un tas ir tā garīga dimensija, un kurā
kurā faktiski valda mīlestība. Bet ne tik šaurā nozīmē, kā mīlestība varbūt uz personu, ja? Bet mīlestība vispār kā jūtas, kas tev padara laimīgu. Spēja izjust šis jūtas, ja? Spēja izjust pasaulē, spēja izjust pasauli kā skaistu. Ka visu to, arī to garīgo dimensiju, arī to zemes to dimensiju, arī to horizontālo, arī to tu var skatīties, kas skaisti. Ja man jau nav nekas iebilstams arī pret labu ēdienu un garšī, labu vīnu, ja. Un tāpat tās, tas arī viss ietilst turpat. Tikai kā mēs, vai bez tā labā ēdienu un baltā galdā, ja, ko mēs tagad klājam, ja, tas ir skaists stēls, balts galdauts, man patīk ļoti. Vai mēs redzam arī debesis? Tā es domāju, varbūt. Redziet, rezerva brīvība mums atnāca arī interešu, kā saka, paplašinājums, un ļoti daudzi sāka gribēt dzīvot labāk. Ja. Naudas pietrūka mākslē un kultūrai naudas pēkšņi pietrūka. Ja. Un arī un ne tā gluži, redziet, gribēs visu jaunu. Un mēs jau bijām kad laiks strādājuši un kā saka, to bļodiņa visu to bērnu izgāz ārā un daudz veci, nu teiksim, pat ne veci varbūt, bet daudzi, kas bija veiksmīgi strādājuši iepriekšējos gados, kaut kā to darbu pazaudēja. Bet mums bija samērā veiksmīgi un mēs jau 20 gadus strādājām diezgan aktīvi un uzņēmām daudz filmas. Un man šķiet, ka diezgan veiksmīgi arī daudz cilvēki arī izgāja cauri tai mūsu skolai un tā. Un veidojās daudz jaunas mazas studijas. Ne visas izdzīvoja, ne visiem cilvēkiem pietiek uzņēmības, jo talantu ir daudz vairāk nekā uzņēmības, tā teiksim. To mēs katru zinām un daudz ir atsevišķi personības un spožas un talantīgi cilvēki uzņem pa vienai filmai, bet lai turpinātu tālāk, viņam kaut kā pietrūks un jāredz, ka tas, kā saka, nav tik viegli, ka nu daudz kā dzīvē jāatsakās un ja tu gribi baudīt dzīvi un vēl arī uzņemt filmu, to šīs divas lietas savienot nevar. Nu un tā man liekas vispār Latvijā notika tajā laikā, kad parādījās pēkšņi visādu iespēju laiks parādījās. Tu varēji ceļot, braukt, pelnīt naudu, pazaudēt naudu, visu kaut ko tu varēji darīt. Ne? Un tad, nu kurš izvēlējās? Ja teiksim, es runāju par savu kolektīvu un tā, arī mēs daudz ko mainījām, daudz aizgāju uz citām studijām, sāku veidot paši savus filmus, kā nu kuram tas ceļš izveidojās. Bet nu tagad mēs atkal esam izveidojuši tādu grupu, speciāli jaunu grupu, kas strādā pie jaunās filmas. Kā jūs vispār kopumā, ja skatāmies gan multfilmas, gan arī kino Latvijas attīstību? Nu, protams, ja mēs salīdzinām, kā šeit bija arī šajā ēkā, ka viss notika, bet kā jūs to redzat? Būs tā izaugsme, iesim vai nu? Es domāju, ka tas ir, jā, pus uz pusi. Un galvenais ir tas, ka pietrūkst tādā, nu, dvēseles lidojuma varbūt, teiksim, garīgā dimensija. Garīgā dimensija kaut kā slēpjās, jā, vairāk iet tā horizontāli un tādas mazas sīkas lietiņas. Cilvēki pieķers kaut kādai mazai sīkai lietiņai un ar viņu ņemas. Un tur, kā saka, pulē un spodrinu un tāda viens mazs gabaliņš. Un viens tur uztais kaut ko ļoti maziņu tādu, bet nu spožu, bet maziņu tādu. Un viens tur kaut kā par tādu, nu, tās tēmas, tās idejas ir ļoti tādas lokālas. Ļoti sīkas, teiksim, manā uzturē. Tas iespējams no tā, ka tas ir protests pret to, kā agrāk mēs tādas sīkas lietas nevarējām tā uzņemt. Mums viss bija uz globālo ideju jau uzstādīts. Vilciens brauc uz tālu kosmosu, kaut kur ļoti augstu, un visiem bija jālido, kā saka. Un cilvēki noguru no tā, jo tur bija daudz nepatiesības, un viņi gribēja palikt un kaut ko pie zemes piestrādāt drusku. Nu, un tagad tā zeme ir daudz, bet debesis tā grūtāk ieraudzīt, ziniet, bieži vien mākoņājums.
Dažreiz vispār nepaskatās, cilvēks nepaskatās uz augšu. Viņš skatās sev apkārt un varbūt pat zemāk, ja, teiksim, visāds apziņas tumšie stāvokļi ir modeļi, viņus, kā saka, izvilkt. Un galvenais vēl, kas ir, tomēr galvenais lozungs šodien ir, ņem vienu, tas ir ņem divus, maksā par vienu, ja, tas ir baudas, ja, visi saka baudīt. Es nevaru saprast, kā māksla var baudīt. Tas ir absolūti aplā. Kaut ko tik muļķīgi, kā tas tik viltīgi izdomāts, mākslu baudīt, tev jāiepazīst. Tev grāmatu ir jāiepazīst, nevis jābauda. Tev filmi ir jāskatās un jāuztver to pieredzi, nevis jābauda. Bet mēs visu esam uzlikuši zem lozim baudīt. Mūziku mēs baudam, glēsas mēs baudam, operu mēs baudam, kinu mēs baudam. Mēs esam pārbaudījušies, man liekas, visi pārēdušies, pārbarojušies. Nu tā, ka viņi, es tā baudīju, Kā, nu, tas ir muļķīgi, tas ir stop, vārds bauda saka, stop tavai garīgai attīstībai. Pilnīgi nepārprotam, ja? Gribi baudīt labi, ņem, ēd, dzer un baudi, bet par debesīm tu esi aizmirsis tajā brīdī. Un faktiski mums vajadzētu teikt, ka mēs iepazīstam. Ka mēs dalāmies kaut kādā pieredzē, zināšanās, kas ko ir redzējis, bet ne baudīt. Ja? Un, bet cilvēki tā pieraduši pie tā, un tas viņam liekas normāli, un viņš iet uz operu baudīt. Nu, tas ir nepareizi. Tā garīgā dimensija nepacelsies, jo viens nevar pacelt to. Ja mēs te varam sameklēt par kinos, tevi paskaitīt, pastaigāt atradīsim trīs cilvēkus, kas gribēs turēt to garīgo dimensiju. Bet 300 būs tie, kas gribēs baudīt. Un baudot, viņi vēl zemē to garīgo dimensiju. Ja viņam tur debesīs nav ko baudīt, viņam vajag uz zemes baudīt. Ja? Un tādā attīstībā ir stop. Nu, tad, kā cilvēki, kuri būs vairākumā, kuri turēs garīgo dimensiju, kuri turēs to horizontālo dimensiju. Tad nu, paskatīsimies, kur pārēdīsies un kur varbūt pusbadā, bet tomēr būs slīdos uz zvaigznēm. Jūs arī minējāt par to varbūt mazu viņu darot nelielākas grupās, bet vai arī tas mūsdienās nav tas finansējuma jautājums, kas vispār kino un mākslai, kas tiek atvēlēts? Nu, varbūt, jā, bet tie paši cilvēki, kas baudi, tie paši arī atvēl to naudiņu. Nu, jau atsevišķi, jā. Tie, kas atvēl naudu, viņi arī iet baudīt, ja? Tad tas ir viss saistīts. Ja? Un nauda nekad nav apturējusi lidojumu. Nē, tā nav. Tas ir vispārējā kopējā cilvēku, nu, teiksim, vairākums. Ja vairākums cilvēku grib to dzīvi baudīt, tad nauda nebūs te mākslē. Viņai būs, jā, jūs ziniet, ap to mākslu būs daudz naudas. Ja? Varēs tur viņu reklamēt, varēs viņu apzeltīt ar rāmī ielikt. Būs nauda, tur būs. Tikko kāds gribēs kaut kur citu, viņam nebūs un nebūs pieprasījumi. Ja? Nauda iet tā kā pieprast. Tā ir, ziniet, ļoti tāda... To nevar ar galvu izdomāt, kam dot to naudu un kam nē. Tie paši cilvēki, kas veido to mākslu, viņi arī zināmā mērā piedalās pie tās naudas dalīšanas. Visādas komisijas ir un parlaments, kas dala, kur vairāk nauda, kur mazāk nauda. Ziniet, ja jūs prasīsiet cilvēkam, ko tu gribi labāk filmu, jeb labāk tos ceļus labākus. Lielākā daļa jums atbildēs, ka ceļus labākus es gribu. Kāpēc? Priekš kā man tā filma? Un ziniet, ja tā filmā arī nav, ja tā filma nekur nesauc un vēl vienu kūciņu apēst, tad es jau tad esmu pārdus tās kūciņas sēdusies. Ja? Tur ir tā lieta. Tas notiek ļoti saistoši, saistīti. Un mēs dzīvojam horizontālā līmenī. Un horizontālā līmenī mākslā un kultūrai nauda, tur vajag piebremzēt, nevajag viņiem dot naudu. Jo un viņi, kad arī dabūn to naudu, viņi dara to pašu horizontālo līmeni attīstālā. Paskatāties, bieži vien saka, ka bērni nelasa grāmatas, bet ja mēs paskatītos, kas tās ir pa grāmatām, ko viņiem dod lasīt, tu bieži vien domā, paldies Dievam, ka viņš nelasa, ja? Jo priekš kā viņam to lasīt,
Ja, tur ir tā vieta. Ja, tā kā viss tas ir ļoti, ļoti saistīti. Ko jūs novēlētu latviešiem šajos svētkos 4. maijā? Jā, nu, tas varbūt varētu būt arī tāds jautājums, ko es pats sev arī novēlētu kā latvietei un valstī Latvijai varbūt. Jo mēs visi kopā veidojam to, ko mēs saucam pa Latviju. Un es domāju, ka ļoti svarīgi būtu mums sajust kaut kādu pasauli sevī. Jo latvieši, Latvija ir daļa no milzīgā visuma, no kosmosa. Un mums vajadzētu mācīties tagad šo kopību. Gan savā starpā, nu visdažādākos līmeņos. Sākumā mēs esam savā nu, maza grupiņa, savu ģimeni, tad jau mēs esam savus kolektīvus kaut kur, kaut kādā vietā, kādā darbā, tad tālāk jau savā rajonā, pilsētā, ciemā, un tad visā valstī, un tad valsts, kad starp citām valstīm. Lūk, un man liekas, ka mums vajadzētu šo kopus dimensiju attīstīt. Lai mums veiktos šajā ziņā, lai mēs varētu citādību pieņemt kā savējo un nejustos sveši starp citiem ar šo savējo. Ja? Mums vajag būt savējo, ja? Mums vajag būt tas, kas mēs esam šo, nu, pietiekam paties, mums vajadzētu izjust. Bet tad, kad mēs izjūtam šo savu atsevišķumu, tad mums vajadzētu skatīties, kas mums ir blakus un vai mēs varam sadzīvot kopā. Jo nāksies mums pasaulē dzīvot kopā ar daudziem citiem savādākiem cilvēkiem.